Parunāsim šodien par boksu. Cilvēki mēdz vaicāt, kas pēc Maira Brieža, ja viņš beidz sportot, kas notiks? Parādīšu jums cilvēku. Ričards Balotņiks, sveiks, Ričards, apsveic tevi. Nu, jāapsveic jau tev pirmkārt, ka tu esi nosargājis jostu. Tā ir, ja? Pussmagais svars, Eiropas čempionāts, WBO. Kas vēl jāpiesāk pie visu tā? Pietiekam. Pretī nāca Britu Čigansens, Tyson Fury brālēns. Kas ir tavi brālēni? Jo, zin kā, atnāca tas puika no Anglijas un tu esi, reku, mans tur brālēns Furys. Kas ir tavi brālēni? Nu, boksari viņi taču nav. Nu, bet labi cilvēki taču. Jā, klausies, bet ja salīdzinu tās cīņas pirms gada un tagad, tu esi tā kā īsts boksers jau. Tas ir talants. Es domāju, tas ir ļoti liels darbs un laba komanda. Laba komanda, liels darbs. Es domāju, tas ir ļoti liels tā nozīme, lai gribēt. Vienkārši es ļoti, man ļoti gribas boksēt, man patīk. Un, nu, protams, liels darbs arī izdarīts zālē, un ne tikai zālē, mājās un komanda iekšā. Nu, tas ir, tā kā pasaka, jūs redzat, ka, piemēram, tikai viena boksera. Jā, īstenībā tur ir aiz boksera ļoti liela komanda, kuri izdarīja arī ļoti, ļoti lielu darbu. Un pateicot viņam, es arī te. Tad, kad tu nāc uz ringu, uz cīņu, tas rituāls, tu, cik tur esi piedomājis pie režijas? Ja? Tur ir kaut kāda mūzika, ja? Kāda mūzika tur skan obligāti? No tā mūzika, kur mani ulka zavuģi. Uzvelk. Jā, kas tā ir pa mūzika? No, tagad bija no Vikingiem. Kopā ar Tupac Shakuru. O. Jā, un tā ir pirmo reizi ar viņu izgāju. Jā. Pirmkārt, nu, pirmo tur pagājušajā reizi bija no Krievijas tur viens dziedātājs. Nu, taisnībā, dzirdu mūziku, man patīk, es ieslēdzu zālē uz kalonkām un jā, man priot. Nu, kas vēl svarīgi? Ja? Tu saki tā, veči, es eju 2 metrus, jūs tur aiz muguras, man šeit priekšā vajag, kapuc man vajag? Nē, ej mūsu pasaules, tur pirmais ir treneris vai kaut kas. Dažādi īstenībā, piemēram, Anglijā mēs bijām. Pirms tās cīņas mēs izgājām 2 kopā, stāvējām seju pret seju. Un pēc tam sāka skanēt mūziku, mēs vien gājām bez treneriem. Treneri jau bija pieringa. Te bija tā, ka gāja treneris pirmais, pēc tam es izgāju. Nu, tā nav tā, ka speciāli, piemēram, tu eju. Es redzēju tur dažas, piemēram, kur ir lielas arēnas, jā, un cilvēki apkārt, tur grib tev pieskārties, vēl kaut kas. Iet, piemēram, boksers pa vidu un apkārt tur apsargu un treneru, lai nepieskārās pie boksera. Tas ir arī ļoti... Labi, izstāst vienkāršiem līdzotiem, tad, kad jūs nonākat ringā, ir svarīgi, kurā pusē tu tur pa diagonāli sēži, vai jums tās vietas ierādītas pirms ir? Tur ir tā, nezinu kā, nu, vispār ir pasaulē tā, ka zilais tūris tas ir, kurš atbrauca, un sarkanais tūris ir mainieks. Jā. Nu, tā, principā, tu sarkanajā stūrī automātiski nonāca, tā kā mainīgs. Nu, uzreiz pa labi, jā. Aha. Nu, labi, bet tagad par pretinieku. Saprot, vienā brīdī ir skats, tu viņu sit, un viņš nekrīt. Un saproti, zin kā, var būt tā, nu, es esmu tā kā pārliecināts, jā, bet viens sitiens pretī un čau, ne? Jā, tāpēc mēs bijām ļoti uzmanīgi. Nu? Bija tāda momenta, ka es jau skatījos, ka, nu, kā varu, jau varu pabeigt. Jā. No ļoti, un tur es redzēju ka caurumus viņam un domāju, jau tāds adrenalīns man uzlauc. Bet man bija komanda, un viņi zina, ka esmu ļoti tāds adrenalīns džeks, un ļoti, kad man, nu, zavodit. Jā. Un viņi sāka kliegt, Ričard, mīrīgi, mēs visu... Bet tu dzirdi to? Protams, es cilvēku īstenībā bļauju, es dzirdu, ko viņi tur bļauju. Jo tu jau var uzvilkties un tev aizkrīt ciet. Jā, bet galvenais vienmēr liek uzmanību trenerim, stūrim, ko viņš saka. Jā. Vienkārši tu dažreiz jāka, tu aiztaisies ciet, un tu vienkārši šeit uz priekšu, un te ops, un kaut kāds viens sitiens. No kā vajadzēja uzmanīties šajā cīņā? Tu jau arī viņi pētīja tev, tu bija... No labās rokas. Viņam ļoti laba un gara labā roka, un viņš varēja taisno labi iesist, un no apakšas arī. Pagad, nu labi, es neboksēju, stāsti man. Labi, viņam ir garā roka. Nu un, ko tu var darīt? Ko tu var likt pretī? Es, lai viņš vienkārši nogurt. Viņš arī noguru un tā roka. Pustēties, jā. Pustēties, laba aizsardzība, nepalikt vienkārši, kā pateikt, nestāties, neapstāties. Jā. Ja, kad tu apstājies, tev mērķis paliek pa vienu, nekur nekustās, un tev vieglāk trāpīt. Tā mēs visu laiku sākam kustēties. Es kaut kur uz kreisos, uz labos, ar kājām kustējos, ar korpusu. Bija moment, kad apstājos, tikai, kad es apstājos, uzreiz viņš trāpu. Man uzreiz atkal treneri, tā Riči, neapstājies.
Un visas desmit raundus kustējos, un viņam bija grūtāk. Kas man likās smieklīgi? Tad, kad jūs nostājāties beigās, un ir skaidrs, ka tu esi uzvarējis. Un to arī tie, kas neskaita tos punktus, un kas nav tiesneši, saprot. Un viņš tur, tiesnesis, tagad abas rokas, ja? Un abi, tu priecājies pirms, ja? Un viņš arī saka, es čempions. Varbūt viņš priecājies par mani. Briežs ciņā tāpat bija līdzīgi, arī abi, nu, abi divi rāda, apmēram. Nē, nē, mani nosauc, mani. Nu, kas tas ir? Tas ir kaut kāda adrenalīna tiesa, ka tur nu, aizgājis cieti cilvēks. Nu, uz kaut ko vienkārši, nu, neģieca. Cer kaut ko. Protams, vienmēr cerība mirst pēdējā. Bet tas ir, nu kā, tā nevar būt, ka tu beigās vēl izlūdzies. Nu, kas? Nu, es arī nebiju visnīgi pārliecis, es arī stāvu. Nu, es zināju, ka es vinēju, ka nu, tur vairāk pa pusēm raundu. Es nezinu, kā izskatās no sāniem. Es prasīju katru raundu, kā mēs ejam, kā iet treneri, viss kārtība, pēc cīzes arī raundi beidzās. Es saku, nu ko, vinējam. Jā. Viņš tā ir īši, viss kārtībā, viss raundi tavēji, visu čotkā, un mēs arī stāvam, viņš tur roku. Nu, es esmu pārdējis, ka es vinnēju, bet vienalga, a moški viņam atdos, a moški, nu tas ir daudz. Klausies, nu te mēs neredzam mēli, bet tā mēli, tas šajā cīņā iesākās, vai tev tagad, nu atceries, ka tā mēli ārā, nu tā kā, nu tu esi lion, tu esi lava, nu Samojlovs greizsirdīgs, tu zini, par kur ir runa. Jā. Tas ir greizsirdīgs pludmales volejbolis, jo tagad ir īstais lava, bet tā mēli, tas tev instinkti, vai tev tu piedomāji par tā? Tas ir adrenalīns, tas ir mans kā iekšējies, ka esmu rādī. Kam tu? Nekam, paši sev. Pats sev, jā. Es negribēju kaut kādam, kā, nu, kuram kur rādīt vai pretniekam. Pēc tam, īstenībā, es atceros kaut kādā raundā, mēs, kad boksējam, kas kaut ko iedomājas. Es atceros, kad Furijs, viņam bija cīņa ar Wilderu. Ar bokseru, un viņš Wilderam parādīja to mēli. Tad Jurijs ir zālē. Jā, un es rādīju to mēli, bet es sapratāju, nu, jā, kaut kā. Šie varēja iztulkot zīgā turbūt. Jā, nu, varēja kaut kas, bet nē, īstenībā nevienam neredīja, tas ir vienkārši, kas man iekšā, un es sevi uzmanu, kad es bļauju, nu, vēl kaut ko es deju, tas ir tikai, kas man iekšā. Es vienam neko negribu parādīt, nu, nekā tur. Kā saucās tur viņš kaut kādā panti vai kaut kādā? Pa cīņas laikā, nu, tiesnesis tur pa vidu lēkā, bieži vien, nu, zin kā, viņš izšķir tos bokseris. Jā. Bet katram tiesnesim savu manieru šajā cīņā. Nu, ko viņš tur vairāk, ko viņš saka vispār? Ko viņš var pateikt tev? Nu, te cīņa bija īstenība ļoti tīra, nebija kaut kāda tur baigā klinša, jā, un viņš ļoti labi strādā. Man patīk. Kad tu cīnies, kad ir cīņa, un tas referī, nu, netraucē jums. Nejūt viņu. Jā, un viņš kaut kur aizmugrē vēl kaut ko, tu viņu nejūti, tu taisi savu darbu visu kārtībā. Un šajā cīņā arī viss bija kārtībā, bija daži klinči, jo vienkārši viņš pārējais tur apsaimnieku, vai break, vai stop. Kad ir breaks, tev jāuztais vienu soli uz atpakaļ, un tu atkal vari cīnīties. Jā. Kad ir stop, tev jāatiet atpakaļ, viņš saka stop, un kad viņš saka, fight, jūs sāka sāka. Višķi, bet pretinieks vienreiz, viņš tur noļīgājas, viņam noskaita, bet viņš nekrīt zemē. Otroreiz, tev nebija sajūta, tiesnes, klausies, nu, zin kā tu sauc, pietiek. Nu, bet, nu, pietiek, nu, jo tu reāli viņu sit, nu, tur no, viņam māsnes pa degunu, zemē viņš nekrīt, nu, kā? Nu, nekas. Bet pie tiesneša taču tu vari pieca, klausies, nu, jeb nevar. Nē, nu kā, nē, taču viņš ir galvenais. Viņš pieņem lēmumu tādā. Protams, jā. Protams, nu, tad vajag uztaisīt tā, lai lēmumu nekādu nebūtu. Lai būtu tad, kad starp raundiem tu nonāc malā, ja? Nu, kas ir tās lietas, ko tu dzirdi? Kad treners ko saka apkārt. Jūs zini kā, tev jau jāievēl kalps, zini kā, tu pieca. Tur ir 30 sekundes, nu? Vispār viss klusē. Neviens nerunā, es atpūšos 30 sekundes, lai galvā atpūšās vai es bišķi padzeru. Un pēc 30 sekundiem man treneris saka, nesaka tur visu laiku kaut ko. Jā. Viņš saka, ka divas lietas, ko vajag darīt, divas lietas, ko nedrīkst darīt. Nu, piemēram, tur, nu, to, ko mans smadzenes pa 30 sekundi var iekšķināt. Pieņemt. Jā, visu. Tur, kad treneri runā, es skatījos dažas cīņas, kad treneri viens pat tikai boksers apsežos, viņš pat šieļi elpo, jā, un viņš viņam saka, ka kaut ko to darīt. Es pēc minūtes viņš jau neatceras, ko treneris runāja. Hokejā kā tev bija, ja? Kad tev taču treneris arī, tu atnāci no maiņas, ja? Un viņš tur sāk virsmu. pa galvu vēl lūsīt. Tu esi piekus, ne? Tu, un neko jau nevar atcerēties. No, nē, nu, protams, nu, tā ir tāda profesionāla, tā kā vajag pateikt dažas lietas, īstenībā, ko vienkārši vajag izdarīt. Mm. Ja? Un katru raundu pa bišķi nevar tur bokserim uztaisīt. 10 kombinācijas iedot uzvaru. Uztais labāk 3, nu, iemācies 3 kombinācijas, un ar viņam katru un strādā. Kad tev ir galvā 10 kombinācijas, kaut kāds, nu, tu gribi to, pēc tam to, nu... A cik tevi kombinācijas?
Nu, labas kombinācijas. Jā, labas, labas. Nu, nezinu, tā esmu kā divas, trīs. Es... Nu, viena kaut kāda noraksturo. Nu, kas ir kombinācija boksā? Viens, divi, trešais? Nu, kas o, tas ir, kad, piemēram... Parādi vienu. Kad tu uztais viens, divi, trīs, tas ir kombinācija. Vai arī būtu vienkārši viens... 1 2 3 tas arī kombinācija labā kombinācija... labā kreisā vai jā, kreisā, man, kreisā jā labā labā kreisā tas pa štaļoņšik saucās a kas tev pašam vislabāks man patīk labā kreisā labā un pa piešiņa pa apakšiņa jā tur pa korpusu kreisā labā un pa korpusu un pēc tam aizstāv tas ir kombinācija jā jā nu īstenībā cīņā sanāk tā tu trenē to kombināciju izej ārā ringu Un pēc 10 sekundām, 30 sekundām saprot, ka tā komandas pagadām neiet. Jā. Un tas arī profesionālā, ka tu sāki, lai tu gribi uztaisīt to kombināciju, no sākuma tev ir viņu spriateļs vajag. Jānoslēp. Jānoslēp, jā. Tu strādā citās vietās, cits kombinācijas. Pagad. Tu tā kā neatklāji, ja? Jā, jo pretinieki pēta, skatās. Jā, ka tu viņu pirmo reizi jau uztit labi, tas pretinieks jau zinās jau no pirmās reizes, ka tu sagatavoji kaut kādu kombināciju. Un lai tu gribi uztaisīt tā savu mīļāko kombināciju, Tev viņi jānoslēp. Tu vari uztaisīt viņu vienreiz pa 10 draudiem, pa 20, bet vienreiz tev jātrāk. Tu teici, pats Štaļoņčiks pasniedziņš, kādas vēl ir nosaukumi tavām kombinācijām? Pa visu... Tas visām boksā ir labi. Jā, jā. Nu, nezinu, kas ir. Nu, džeps, apmaniška, es pa piešķiņas tikai sāju. Apmani kaut ko, jā. Apmani, nu, visādi īstenībā tādi ir. Nu, Lā, bet es bildēju redzēju, tev mati ir vairāk, bārdi tev ir, pēc tam tu nodzini to visu. Jā. Kāpēc? Bet varbūt tu vajadzēji uz cīņu nākt jau noskūtam visu, vai tev kaut kādi aizspriedumi? Tur ir spēks. Un tā, spēks matos? Jā, nu, tas ir tā kā no hokeja palika. Tas, man likās, nu, tāds no. Jā, kad sākās treniņu nometne, es pirmā dienā visu noskūjos, visu, Ja, frizētā un pēc tam visu... Cik dienu garumā tas viss notiek? 8 vai 10 nedēļas. Tas ir 8-10 nedēļu garumā, tas viss ir, jā. Un tev viss aug. Vispār, neko, aug, jā, neko nesēv. Tur ir spēks. Jā, tur ir spēks, neko nedrīkst saistīt. Bet pamēģini nodzīt kādreiz, ja tu baidies. Pagadam negrīt. Nevajag, jā. Nu jā, bet uzvars ir, ja uzvars ir, tad... Protams, neko nevajag mainīt. Nu, labi, mēs tagad ieskanām reklāmas ielpā un pēc tam atgriezīsimies. Es gribu tikt skaidrībā par rangiem. Neko nesaprot, izstāstīs man un arī pārējiem, kas Latvijā tam seko. Pamēģinās. Gremošana stimulēs vairāk tādas lietas kā citrons sūla, tas milkšķērs sūlas, visādas dārzeņas. Rīgā esmu lauba, bet dzīvē esmu viņš kautrīgs. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Klausies, bet ja salīdzinu tās cīņas pirms gadu un tagad, tu esi tā kā izboksējis jau. Tas ir talants. Es domāju, tas ir ļoti liels darbs un laba komanda. Nu, jau minēja agrāk. Visi kriteriji agrāk vai vēlāk novedīs pie tā, ka sports sabiedrība saliksies vienkārši šajā starpā. Un tad redzēs, kam paliks vairāk naudi. Mēs turpinām sarunu ar Ričardu Balotņiku, Latvijas boksa. Tev nebūs nērti, ja es teikšu superzvaigzni? Nē, toši tev neesmu superzvaigzni. Pēc, Ričards. Prieks sievai varbūt, bet tā ne. Es skatos rangu pasaulē. Tu biji 21. Pēc cīņas tu jau esi tā WBO rangā 12. IBF rangā 12. Un ir vēl divi rangi. WBC un WBA, tā jūs tu vispār neesi. Nē, tur ir, tas ir cits. Izstāst, draugs, izstāst, kāpēc tu divos rangos esi un kāpēc tu divos neesi, un lai saprot cilvēki. Tā īstenībā tur ir tik grūti, priekš manīm. Tur, kur tu teici, ka esmu 21. Tagad esmu 17. 17. Pasaulē. Jā, jau pasaulē, bet manā svarā kategorijā. Tavā svarā kategorijā. Mēs atgādinām, ka tev ir pussmagais svars, lai cilvēki kaut kā saprot. Ir smagais, tad ir briedis, un to viss saprot. Un tad ir Ričards. Jā, 79. Trešais smagākais. Tu esi pasaulē 17. No 1203. Tas ir aktīvie profesionāļi. Jā, ir, jā. Protams, liela vairāk, bet pēc gada vai pēc diviem gadiem viņi paliek, jā, viņi dzešās, un viņi bezaktīvi. Un Latvijā viens no, pirmais no 13.
13 boksu. Nu, šajā arī. Arī cenšās Latvijā laikam, ja tu neizstāv kaut ko. Labi, izstāsti, kāpēc tu neesi tajos divos rangos vispār atzīmēts? No, sanāk tā, lai ieiet tajā rangā, ot pa jostām rangi. Tas ir savā, vispār tas nav tā kā boksera, kura septīvas. Te katram jostam ir savais rangs. Jā. Un lai ieiet iekšā tajā rangā, tev vismaz ja kaut vienu cīņu jāuztais par to jostu, piemēram, tev kā, piemēram, cilvēkam bokseram ir josta, viņš meklē boksers, viņš tevi atrod, tu ar viņu cīnies. Jā. Tu vari viņam zaudēt, ja? Es nezinu, kā būs, ja zaudē, tu ieiesi rangā vai ne. Ja tu vinnēsi, piemēram, to jostu, tu uzreiz tajā rangā trāpīsies, ieiesi iekšā. Bet tu jau dabū jostu. Jā, un bet tas nenozīmē, ka tu esi rangā augšā, tu dabūji jostu. Jā, tu vienkārši ieej iekšā. Jā, tu esi rangā iekšā. Jā, iekšā tur maksimāli tur 5 vai 14 cilvēki. IBF, kā es trāpīju, tas bija cīņa ar Sergeju Jekimovu par Eirāzijas to čempionu, un viņi arī kopā strādā ar IBF. Jā. Un es vinnēju un trāpīju tajā IBF. Tagad, kad bija tā pirmā cīņa, ceturtdaļas finālā ar vordu par WBO Eiropas, tas nav tā kā pasaules Eiropas. Es vinnēju un WBO man iekļauja tur iekšā WBO. Okay. Lai cīnītos ar pirmo numuru, kurš ir čempions, tev vismaz jācinās vienmēr par jostām, par tām, un tikai tā tu vari izsaukt. Bet tā īsti saprot, ka tev var nav pašam skaidrs. Jo no, tur menedžerim jā... Tur menedžeri, tur ir tāds darbs, tur vienmēr jārunā, un tur visu jārunā. Labi, redz tieši tā par menedžeriem, jo pirmie gadi, kamēr Mairim pagāja, kamēr viņš atrada to pareizo formulu, jo viņš tāpat bija labs, viņš jau tad bija labs, bet... Ja tev nav tie menedžeri, ja tev nav jost, īstenībā galvenais ir jost. Ja jost ir galvenais. Jā, par jostiem tev, tu esi, kā saka, esi dārgāks un populārākāks, un pasauli tev zin, ka tu cīnies par jostām. Jā, bet tagad tava komanda, tiekam skaidrība, kas ir tava komanda? Tad, kas tevi trenē? Jā, tev trenē, tev trenē Dmitrijs Šiholais. Jā. Viņš trenē tevi jau 7 gadus. Jā. Jā? Un Briedis, Mairs Briedis. Tikai pirms pāris dienām paziņoja, ka tas ir nu, viens no labākajiem pasaulē treneriem, bet tu jau to zināji, Izraeli. Nu jā, es jau 7 gadus to zināju. Tu jau 7 gadus to zināji. Nu labi, Mairs nezināja, bet tagad viņš ar to zina. Tātad ir treneris, ja? Kas vēl tev ir? Ir otrais treneris, kurš arī palīdz man, un Dmitrijs Šiholais, Aleksej Dacenka. Viņš jau kā boksinga arī treneris. Pēc kam vajag divus treneris? Tu vienu noklapējam otrs nāk. Nu, nē, nu, ir galvenais treneris un ir arī treneris, kurš palīdz pie galvenajiem kaut ko. No malas tā kā nu, jā, nu kā saka, okay. Divi galvas, treneri, kas vēl? Galvas, divi treneri. Jā, ir man, kā pateikt, strenč treneri, kur, nu, kā kā stiepšanās? Nē, fizuha. Fiziskās saglietas, tas ir Aivar Grigenis, tas ir viens, otrs, tas trešais treneris. Tas jau ir trīs cilvēki. Jā, un pēc tam ir speciāla sieviete, kur raksta man, ko man jāēd, un visu. Skatās pakaļ manu svaram. Sievieti sievojas vienkārši? Nē, vienkārši sievojas. Speciāls dietologs? Jā, tas ir galvenais. Un kas tev ir jāēd šajā svara kategorijā vai šajā specifiskajā sporta veidā? Tikai pareizēšana. Kas ir pareizēšana? No, kā pateik, katram ir īstenībā, katram cilvēkiem savs. Jā. Ja tur nodod tu asins un pat savu asinīm, tur viņi tev skatās, ko tev var, ko tev nevar. Nu tā es ēdu īstenībā parastu ēdienus – rīsi, makaronu, vista, avokāda, nekāds dārziņus, nekāds cukuru, nekāds saldumus, nekāds ne maizes, okay. Ne saldos dzēries, neko. Sieviete atsevišķi ir 4 cilvēki, es jau sasniegu. Jā, sieva un galvenais sieva. Sieva sākumā liek. Pirmā, jā. Jau ir 5 cilvēki, tas kas vēl komandā? Jā, kad cīņa, ut, arī ekipējums, mums ir tev pirmie teipi, kur jā. Teipi, jā. Tos tais cilvēks, speciāls cilvēks, masteris Katman. Tas jau ir... Speciāls cilvēks. Speciāls cilvēks. Šī ir Marlīte, ja? Šī no pēdējās cīņas, ja? Jā, no pēdējās cīņas. Bivo, jā. Respektīvi, tu noliec roku un ar Marlīti apstrādā to visu. Jā, un pēc tam ir teips pa virsu. Un pēc tam viņš vienkārši nosprita. Nu. Jā, bet es saprotu, ka pretinieks skatās, ja? Atnāk no viņas komandas, piemēram, treneris, tagad bija treneris atnāca un skatās. Un tāpat no mana komanda aizgāja pie viņu un arī skatās visu kontrolē. Bet kas šo te raksta virsū? Atnāk prezidents. Bija, tas, kas ir organizators galvenais. Jā, Latvijas boksa prezidents bija atnācis un pārbaudīja visu un parakstīja. Jā.
Okay. Nu, tāpat, tāpat neko tur nu, nevar nedēt dzelžas. Nu, nē, es tev zinu, tas ir tikai akmeni. Īstenībā tas ir pusi, var nopirkt aptiekā. Un ir daži tos teipus, tur var, nu, vajag, nu, vajag speciālus. Vajag. Bet tu tini tā, lai tev pirksteņi ir ārā šeit vai nē? Lai jā, visu... jā, galvenais būtu šitos te kaulus aiztaisīt. Respektīvi šādi, jā? Vai, jā, vēl šitā, jā? Jā. Jā, šitā te. Un tad, pagaidu, nu, treniņos tev ir viena boksa cimdi un nu, īstajā cīņā pavisam cita izmēra, jā? Cita izmēra un vairāk maigāk treniņi, viņi tāds maigāk bišķi un lielāks, protams, lai nesam... Klau, atgriežamies pie cilvēkiem, jo tie visi, ko tu nosauc, vairāk un mazāk arī bija Mairim karjeras pirmsākumā, aha. Tie cilvēki, visi tur tā bija, bet īstie cilvēki, tie ir tie menedžeri, promoteri, kas tajās daļā notiek tev? Kas tev tur ir? Vadim Milov. Tātad Vadims Milovs no LNK grupas? Jā. O, esi, nu, nu tur ir, ir... aizmuguri tev labi ir. Da, ok, Vadims Milovs, ļoti labi. Un Jevgenis Saprajenka, mūsu olimpiets. Olimpiets, jā. Olimpiskais sudra medaļnieks vingrošanā. Man ir ļoti ko viņi dara? Ko viņi dara divatā? Nu, visu, ko... Ko vajag darīt? Nu, es esmu kā boksers, jā. Man vajag boksēt un trenēties. Ko, kas attīstās apkārt, tas jau dara visu komandu. Bet ja tu gribi uzzināt, cik tu saņēmis par to cīņu, pie kura no šiem cilvēkiem tu ej? Tas jau aprunā menedžeri ar, piemēram, tagad ar Angliju. Un tur... Bet tad tu ej pie Vadim vai pie Žeņas prasīt? Kas nu, tur būs? Viņi kopā, viņi tā kā kopīgi komanda. Jā. Nav tā kā ar vienu, pēc tam visu tur kopā. Jā. Ok, labi, vēl ir kāds cilvēks bez šitiem septiņi tagad? Nu, tas ir, man liekas, tas ir galvenajā. Tā ir galvenajā. Jā, tā ir komanda liela. Riteņu komanda. Bokseru mani partneri, tas ir viss komanda. Sparings vēl kaut kas. Sparing partneri, protams. Un mm-hmm. tas ir, nu, īstenība, komanda ļoti liela, bet tā, ko es tagad, nu, tā uzreiz atceros, kas ir galvenajā, tas ir Dmitrijs Šihalais, galvenais treneris, Aleksija Dacenka, Aivar Grigienis, tā Ieva sieviet, sieva pirmā. Sieva vārds ir? Alīna pirmajā vietā tavā rangā. Tavā rangā. Klausies, bet ja Latvijā ir tavā svara kategorijā, nu tā, teiksim, nopietni 13, nopietni, kā mēs te redzam pēc mm-hmm. tiem reitingiem, tad kur tu var atrast sparingu? Nu, tas ir arī darbs menedžera ar treneriem. Viņi skatās, nu, protams, mēs uznam, kas ir pretinieks. Jā. Un viņi saka skatīties apkārt pasaulē, reitingā, paziņas, vēl kaut kas. Tu, īstenībā visi menedžeri pasaulē, viņi... Čupojās. Protams, jā, viņi viens otru zina. Jā. Un pēc tam es īstenībā tā maz zinu, kurš pie manim atbrauks. Jā, es varu uzprasīt, vai man tā var pateikt, bet es nevaru pateikt, o, es šo gribu, es šo negribu. Menedžeri vienojās? Treneri, menedžeri, protams, visu menedžeri. Visu boksē? Jā, menedžeri nu, tur atsūt kaut video tur treneriem, nu, ka pastiemies, nu, mums tādu vajag. Jā. Viņi saka, jā, vajag, vai nevajag, meklējam jā. Citu. Un pēc tam sākas. Bet, Richard, bet laikam jau jāatzīst, ja arī Furies, Tysons Furies skatījās šo cīņu klātienē Rīgā, tas nozīmē, nu, ka tu esi ar saviem puikām, ar savu komandu, ticis normāli apritē, jo tāpat vien tāds vecs, kā skatītājs nebrauc uz skatīties, pat ja tas ir brālēns pat. Nu, priekš kā viņam brauk no vienas puses, ja? Bet no, ir kaut kāda vida, kurā jūs, kur esat uzlauzuši boksā, ja? Jūs esat tikuši tur klāt tagad, nu, ja? Kaut kur mēs sākam klapēt pa kaut kādiem pareiziem durvīm, mēs A kurš tev algu maksā? Tu ar cīņām taču nepilni, tev algu maksā, vai kā? Nu, tur tā sanāk, gan tās ir, protams, gonorāri un ir arī alga, un kā boksing, tikai treners. Jā. Tu esi LNK boksingā, tu esi treneris? Jā, treneris un cīnīties. Jā, respektīvi, alga tā kā pamatā no LNK boksinga, un tad ir kaut kāda honorāra pa cīņām, bet tas, ko tu vinēji, golden contract, tur tas ir kontrakts stājās pa īstam spēkā, tad, ja tu vinēsi tagad finālā Vācijā. Jā, tikai pēc tam. Tad ir tie sešis cipari, protams, un tad varbūt nu, Alīnai māja. Ko? Ir tas pirmkārt, es nezinu, nu? ko viņi gribēs to paņems. Tā, protams, māja, visi ģimenē, māja, mašīnas, visi. Bet tas ir tādien vinnējis, jā? Jā. Tu saproti, kas tev priekšā nāks tagad? Jā, krievu vācijas, vai kā pareizi? Krievu vācijas? Nu, viņš ir krievs, dzīvo vācijas. Vācijas krievs tālāk. Jā, vai tā, jā. Labi. Mēs, jā, ar viņu bija smieklīgi, bija pirms tam... kad izloza pirms tā šitā bija šitās cīņas, un mēs ar viņu kamerā skatījāmies viens uz otru, un mēs jau runājām pirms tam jau ar viņu tā, nu... Bet jums tā kā pusfināli vēl nav beigušies. Jā, un jā, pirms tā bija pusfināli, un mēs jau ar viņu tā esam kontaktējuši, un mēs jau viens otram pateicām, nu, redzēsim finālu, jā, un tā arī sanāca. Labi, ko tu zini pa viņu?
Viņš ļoti labs amatieris, ļoti labs, viņam labas kājas, labas rokas, ātras rokas, bet es domāju, ka man komanda ir labāk točina par. Ok, pārstaļamies pie inventāra vēl, tad par komandu ir skaidrs. Boksa cimdu speciāli nelikām šeit uz galda, paņēmām kurbs. Kājas ir ļoti svarīgs boks. Mm-hmm. Iespējams, svarīgāks nekā rokas, vai ne? Ļoti daudz kusties. Un īstenībā ļoti svarīgi arī paklais, vai no uz kuri tu boksē. Vai tu tur seguma nav vienāda? Nē, visur ir dažādi īstenībā. Tiešām? Jā, visur dažādi. Varbūt arī tāds standarta, slidens. Standarta, kaut kādām jābūt? Varbūt, nē, visi dažādi ir slideni, dažādi tāds mīksti. Un bokseri apa ļoti daudzreiz palika. A kāpēc šie? Šis nav tā kā. Nike patīk. Labi, Nike patīk. Tā nav reklāma. Jā, bet kas tad īpaši ir? Nu, kas tad tāds ir? Viegli. Priekš man viegli. Ļoti viegli. Jā. Tev ir svarīgi, lai ir viegli? Man viegli, jā. Man bija iepriekš, viņi bija skaisti, bet viņi tā, bišķiņas svars palielā. Kāpēc boksa apa tik augsti? Ir daži ir īsi. Īsi arī, jā. Ir īsi, jā. Ir vēl garāks, ir pa ceļu. Jā. Nu, nezinu, kas tas ir no kaut kāda no veca laika. Nu, faktiski, ko mēs redzam? Mēs redzam boksa cimdus, kurbs, biks, aizsargi. Ir bandaži. Bandaži ir? Jā. Jo, respektīvi, visi šie sitieni var aiziet garām. Ir, protams, vairāk īstenībā, protams, vairāk aizsirdz tur. Galveno lietu. Jā. Bet ir arī te pa sāniem. Dažreiz tā bokseris, netīri bokseri, ko pateikt, viņi sit šajās vietās un tev grūti staigāt. Jā. Pakaut te ir tāds vietas. Un speciāli arī aizsit elpa kā. Jā, un ir daži velk vispār uz šejien, lai netrāpa korpusu. Tāpēc tā josta tāda polsterēta, liekās, ka, kurš tik liels bikses uz uzvilkt? Īstenībā tur ir doma. Bet bandāži jau, no kopš hokejista gadiem, tu visu laiku bandāži spēlē. Nu, tur hokeja ir tāds bandāži kaut kādu bandīt. Pagā, kas tad te? Nu, tad ir tāds liels viņš. Kārtīgs? Nu, viņš kārtīgs. Lai gan liekās, hokejā varētu būt lielāks. Nē, trāpītājs. Nu, jā, nu skaidrs. Nu, labi. Tā, tagad pēc cīņas tos cimdus, zin kā ir, teiksim, novalkā kurbs, cimdi, cik tev ilgi kalpo vieni, viens pāris? Tev ir svarīgi, ka viņi kā, visu laiku viņi ir, vai izmet ārā, vai nu? Nē, pēc cīņām es ņemu uz mājām, tas ir kā trofejs. Bet cik viņi ilgi tev kalpo? Zin kā, iznēsājās vai nonēsājās? Tur tā, ka viņi ar šņoram un tos beigās to šņoras, viņi nogriež tur plasmas. Jā. Un viņi jau nekur nevar vairāk eksistēt. Nevar lietot. Jā, un vienkārši, kad cīņa beidzās, ir tāda, kur kad lielās cīņas, piemēram, Mārim Briedam tagad bija, viņam ir ar uzvārdu speciāli cīņa. Jā, speciāli uztaisa. Jā, protams, neviens nevar pēc tām boksēt tās cīņas, un viņš ņem paņem. A kāpēc tev nav vārdu uzvārdu? Domā, pagaidām nesu, kā tu teici, superzvaigzne. Bez, tu esi superzvaigzne. Nu, nav tik daudz to boksere, tādā līmenī, kādā tu esi nonācis. Tas pilnīgi droši, ka nav. Tas viss, paldies Dievam, es domāju, ka viss būs. Bet kas ir tagad, ja tu raksturot tās iemaņas, kas ir tavs stiprā puse ringā, kā tu jūties? Jo no malas izskatās, labi izskatās čals, labi izskatās. Bet kas tev pašam liekas komforta zona, kur tā ir? Ka cīņā, ko tu kontrolē vislabāk? Kontrolē vislabāk. Man ļoti gribas vinnēt, es domāju. Vinnēt visiem gribas, bet tā var galu pazaudēt. Jā, tas arī es iemācījos klausīties savu stūri. Stūri. Jā, bija tāda problēma, kad es cīnījos un vienkārši aiztiesījos cietu, vienkārši eju uz priekšu un tur galvā savu. Es tā kā bišķiņ kā pateiks, es nebiju gudrs boksers. Tagad iemācījos klausīties, ko man saka, un viss aizgāja tikai uz augšu. Tev ir bieza āda? Jo, zin kā, tu pārsit viens un divi tam džekam uzacīt. Man ir ne bieza, man ir ļoti maiga. Jā, man sparingos ir daudz reizes vienmēr zilumi. Zilumi? Jā, bišķiņ trāk uzreiz zilumi. Bet pārsit? Pārsit pagadam nekur nebija. Nav, jā. Labi, bet tad, kad tu esi stūri iegājis un viņi kaut ko tur vēl ar dvieli kaut ko, kas vēl ir svarīgs? Ko tu ņem? Kapu ņem ārā vai kas? Kapu un uzreiz strādā Katmans, kurš arī taisa šitos cimdus. Katmans, viņš strādā ar vazelīnu, lai tā maigāk āda paliek, lai nebūtu, kā pateikt, siečki. Jā. Nekāds nevar uzraut, tas kabargs, zin kā uzrauj un norauj ādu. Maigāk paliek. Vazelīns 10 raundos tur ir
burciņu. Nu, tu pa bišķi ļaksies, pēc īsti viss tāds maiks paliek, tā kā bērnlādiski. Jā, tāds ļoti maiks. Es tie uzreiz saku, nāc. Jā, nē, es tīmā, kad stūrī tu apsēdies, tur notiek liels ātrus. Viens ņem kapu, otrs dot ūdeni, tur treneris uzreiz viņš paskatās, klausos uz viņu vai neklausos, tāpēc, ka visi bļau, vēl kaut kas notiek, jā, viņš 30 sekundes paiet. Viņš saka, viss kārtībā varam, jā, es apsūžos, viņš tā saka runāt, 30 sekundes kaut kur runā, otrs atkal dot atpakaļ kapu, padzert, ja es gribu, tur katmans ar vazelīnu strādā, nu kaut kā tur vienmēr tāds darbs aiziet. Ričard, es redzu, ka tu esi pietiekami aktīvs ringā, to varēja novērtēt visu, bet es tagad apskatīšos, tu aizies pie manas labās rokas, pie Agnetes, un viņa paskatīsies, kas tavā Instagram ringā ir. Tu baidies? Nu, nē, es īstenībā ringā esmu labi, bet dzīvē esmu viņš kautrīgs. Nu, nekas pārši. Jā, nu labi, paskatīsimies. Mīļie skatītāji, mums Hattrick ir tradīcija lūgt viesiem izskaidrot Instagram esošās bildes. Un arī šoreiz mēs lūgsim tevi, Ričard, paskaidrot mums, kas notiek bildēs. Tu patiesībā esi supermens. Nu, iekšā varbūt kaut kur noslēpts. Neviens to nezinu, bet jā, pa naktīm dažreiz. Tas lidu, tavs kvekliņš, jā? Jā, viņš jau sen jau izmetu, bet bija ļoti daudz gadus, jā. Labi. Mums ir video materiāls, kā tu pastaigājies. Вот я приехал. Асу родин. Болото. Здравствуйте. Всем большой поклон. Всем приветики, приветики. Рад был всех видеть. До скорой встреч. Man uzvārds ir Balotnieks, latviešu valodas ir Purvnieks. Un mana sieva aizveda, es neceros īstenībā, kā vietā saucās, un tur ir apkārt Purvs, un es staigāju un saku, nu, visiem sveicināts, radnieki, čau, vai es pirms atbraucu. Paldies. Un kāpēc var balsts lietas? Nu, saules pīt, speciāli. Tavējies vai sievas? Protams, sievas. Viss, kas man ir, tas viss sievas. Arī Superman krakls. Jā. Parunāsim par ēdienu. Tad, ka ļoti veselīgi ēd. Un tad mēs redzam cepumus un banāns. Banāni ir veselīgi un picu. Un pica. Šī foto, tā ir... Tas ir svētdiena, sestdiena bija cīņa, un tā ir svētdiena. Un es, protams, no rīta uzreiz apēdu pankūks. Jā, man patīk. Tā bija kaut kur ārzemēs, mums bijām ar sievu. Vienkārši labu fotogrāfiju, banānu, protams. Te pica draugi pasūtīja man. Vienkārši tas arī nebija, es nebiju nekur gatavojies. Es patīk pica, kāpēc ne? Tev draugi tev provocēja ar pica? Nu jā, viņi zin, ka man patīk. Garšīgi paēst. Un tagad parunāsim par galvas sagām. Šeit mums ir ļoti dažāds. Nē, tas bija, kā pateikt, tematiskā vičirinka. Aha, tematiskā balīte. Jā, mēs braucām, kad tas vēl es biju strādājis pa bārmeni, un mēs braucām uz, kā pateikt, uz tusiņu. Un mēs tur bijām visi kaut kādi tur karavīri, vēl kaut kādi tur darbinieki, vēl kaut kāds. Nu, mēs bijām, man teica, ka es labi izstījos to VDV-šķi kaut kādi. Ļoti. Jā, tas ir bārā iekšā, vienkārši atradu masku, neatceros, cik gadus tas bija atpakaļ. Atradu masku, vienkārši nofotografējos, patīk īstenībā tā arī. Ar tādu vietu kaut kur ārā? Tagad, man liekas, tagad pasaulē vispār tā var staigāt. Tā ir pirms cīņas, pirms ceturtdaļas fināla, mana pirmā cīņa MTK, nopirku speciālu šito te cepuru. Un, Latvijas simboliku. Jā, un ar viņu biju šo cepuru sveršanās ceremonijā pret Vordu. Palīdzēja, paldies. Vai tu esi romantiķis? Nu, sieva saka, ka nē, nu, varbūt iekšā kaut kur ir. Nu, īstenībā dažreiz ir tā, neļivājies tā, ka dažreiz varu, protams, jā. Ko tas tad nozīmē? Es domāju, ka jums nav tā fotografijas, vienkārši sieva ir tieši tāda pati fotografija, tajā pašā dienā, vienkārši tur stundu pirms, un viņi nofičē kājas un puķis, un vienkārši es uztaisīju humoru un nofičē tāpat. Tas ir viens. Jā, tā tātais no iesku, romantīts patiesībā. Nu, šeit jūs esat kopā. Jā, tā bija, man liekas, tā bija Grieķija, un es gribēju uztaisīt kaut kādu adrenalīnu, vienkārši pirmo reizi viņi nekādu vispār nebija, man liekas, mūžā ārzemēs, un es, man liekas, tāpat ceļojumu uztaisīju viņi priedlaženie.
bildinājumu. Jā, un pēc tam tā bija, man liekas, pēdējā vai iepriekš pēdējā diena. Es saku, davai pamēģināsim, nu aizējam tur uz augšu, un tas redzējums, nu prikoļi. Un pēc tam viņa teica, ka nekād mūžā vispār nekur ar manim neies, nekād. Tas ir nu, ļoti bīstam, ļoti tā, nu, bailīgi, protams. Bet nu? Kāds tomēr pienāca? Kas tad? Kāds tomēr pienāca? Nu, jā. Tas bija, no, jā. Kas tas ir? Es rādu, ka es ļoti viņu mīlu. Izskaidro. Viss liesas viņu mīlu. Tas ir oficiālais kāds foto? Jā. Es neatceros, palaikas, ka jā. Es, tas ir vispār manas domas. Viņi teica, uzsēs kaut kā, nu, smies pieklīgi, ka es saku, maču, es parādīšu, cik tas ir garšīgi. Nu, labi. Paldies tev. Tagad mēs dosimies reklāmas pauzītē. 95% serotonīna, kas ir labs jūtas hormons, un 50% dopamīna vēderā izstrādā. Tas man patīk. Jā, kas tev patīk? Wow. Nu, es nezinu. Nu, datorspēles un burgeri. Piedāvā OptiBet. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Spie... nu. es iemācījos klausīties savu stūri. Ā, stūri? Jā, bija tāda problēma, kad cīnījos un vienkārši aizties jūs ciet. Nekā šeit uz priekšu un tur galvā sāk. Slaik atgriezis, jā, un es nu tā kā bišķiņ kā pateikt, ne, es nebiju gudrs boksis. Tagad iemācījos klausīties, ko man saka, un visi aizgāja tikai uz augstu. 2004. Gada iekļūšana pirmā turnīrā bija, nu teiksim tā, tālāk no normas nekā tagad, ja mēs esam zaudējuši Maltai. Mēs turpinām interviju ar Ričardu Balotņiku, ar vienu no Latvijas boksa superzvaigznēm. Daudz mums to nav, bet tie, kas ir, tie ir pamatīgi. Ričard, es sapratu, ka tu esi pareizticīgais. Jā. Jā, tev ir svarīgi uzmest krustu, ejot jā. pirms. Un tagad jā. Un krustu un baznīcas braukā. Tad tu uz baznīcu arī, jā? Jā, katru svētdienu. Jā. Rituāls tas nemainīgi. Nē. Jā, tas ir obligāti, jā. Tad tava dzimta ir no Latvijas un no Baltkrievijas, saprot? Nu, mamma ir no Latgales, tētis Baltkrievs, nu, tur vectētiņš no Baltkrievs, yeah. tā. Jā. A pats, es, a pats pa pļauniekiem? Protams, visu mūžu. Visu mūžu no pļauniekiem. Visu mūžu. Nu, labi, ja tagad redzu, ka tev ir daži jauni zīmēmi parādījušies, kopš pēdējās reizes mēs tikāmies. Kas tā ir? Nu, tā ir jā, kas tā par filozofiju? Kāds mākslas darbs tagad top? Kas jauno? Jā, tas tā doma. Kas... Nu, tur ir tāds samurais. Varjor un tā cīnīties. Un... Samurais? Jā. Kāpēc tā? Jā. Nu, iekšā man ir kaut kāds tāds cīnīties, tāds vojina. Nezinu, kas man tur iekšā. Skarotājs? Jā, kaut kas tās. Nu, ir domas un pagaidām negribu tā neko stāstīt. Es domāju, ka drīz redzēs. Labi. Nu, labi, bet ja tev būtu tagad jānoliek boksu malā un parastais Ričards mājās, tu ko sievai palīdz mājās? Traukus mazgā, atkritumus nesi? Mazgā traukus un taisu brokastu un uz darbu aizvedu, visu darbu pilnībā. Jā, uz darbu tu aizvedi, tāpēc, ka viņai ir darbs. Jā. Jā, nu, tas ir ļoti labi, bet viņa ir medicīna saistīta. Jā, viņa medmāsa. Tā principā viņa tavs zilums diezgan labi. Viņa īstenībā vispār patīk, kad ir kaut kāds zilums vai kurās. Viņa tā bija tāda... Viņa saka, vīrs ir mājās. Jā, viss kārtība, Plāksterīgi vai tur... Viņa arī palīdz, tas ir labi, kad nu, medmāsa ir mājās, ja kaut kas notiek. Protams. Uzreiz un palīdz un vēl kaut kas. Nu, tas ir... Tā ir liela priekšrots. Jā. Nu, labi. Kas ir tā lieta, ko bez boksa vēl tu noteikti, kam tu neatteiktu? Ja, skaidrs, tu esi ģimenes cilvēks, ir boks, un tas ir kaut kur vēl viens, un ir kaut kāda lieta, nu, piemēram, putkrējums, vai saldējums, vai filma kaut kāda. Nu, tas ir tā, ka tevi jātur ar rokām, un tu, es ne, es kas tur ieš. Patīk, kas... Jā, kas tev patīk? Wow, nu, es nezinu, datorspēles un burgeri. A, ko tu spēlē? Uz lielo kompjūteru, personālu kompjūteru, tur Warcraft ir tāds, un Call of Duty šautā. Jā, un cik tu labs tur esi? Nē, esmu slikts. Tiešām, jā? Mm-hmm. Bet tev ir tavs savs vārds, jā? Jā. Tevi tur nepazīst. Nē. Tu tur neesi ar Balotņiks. Nu, ja gudrie cilvēki atradīs. Tur jāskaitļo. Nu, labā, hamburgers, nu, tas taču nav veselīgi.
Nu, sanāk tā, ka tu 10 nedēļas sēdi uz tādu bišķi, tev visu aizliec, un tev jā. Neko nedarīja, un pēc cīņas nu, tev, to visu var, man liekas, mēs vispār mājās neēdām ar sievu. Mēs visu braukājām kebabu restorānos un visu kaut ko, burgeru, vēl kaut ko. Jā, tas... Man, man, tur man jātur. Un tagad, piemēram, atkal jāsāk, atkal jāskatās pakaļ ēšanai, un jā. Kad to pasaka atkal, ka nedrīkst, tas viss, nu, tas ir priekš manim nu, ļoti. Es nezinu, kā būs, kad es pabeigšu ar boksu, jā. Bet sieva teica, ka, ja būšu liels, es tu esi mani sportsā. Nu jā, viņa blakst, viņa jau redzējis, kā tas viss notiek. Nu, nu labi, tad, kad ir boksā svēršanās, tad... nu, tev arī tur kaut kāda doma ir, ja? Tas rituāls boksā no laika gala ir tāds dīvains ļoti, ja? Kad tur nostājas viens pie parāda rokas. Jā, parāda rokas, ja? Nu, ko tu tur demonstrē, ko tu grib? Maiers briedis ir tāds, nu, tas ok, viss mierīgi, ja? Nu, es bļauju vienmēr. Tu bļauji? Ko tu bļauji? Nu, ok, iztēlojamies. Ok, nākamā cīņa, man pret tevi, ja? Jā. Tā, kas tur notiek? Tagad mēs uzkāpjušanas svaram? Svariem viņš okay, stāv, un es uzvelcu krustu, piemēram, jā. Kaut kādu keponu, te krustu. Un tagad tu zini, mans brālēns Furijs. Jā. Man ir arī māsītis. Jā. Jā. Un tā, okay, mēs tagad pat jostu. Un tur un es uztaisu rokas un... What? Bet nekas personisks, ja? Nē, tikai, ka esmu gatavs rītā tur vienkārši... Nāc šurp, jā? Jā. Bet jāizdara šitā obligāti, jā? Kā gribas, kā rokas iet tā, un galvenais, lai tu parādi, ka tu esi pilnā slodzē. A ja pretī es arī to parādīju tev? Nekas. Nu, zin, kā, ne, bet ja viņš, piemēram, es neparādu, bet es saku, nu, kaut kādu rievīgu teikumu pasaku par tevi. Nu, nu a kā, tu var savaldīt sev? Nu, rītā, viss tā tīk, paskatīsimies rītā, protams. Jo es jau arī tur var pieminēt kaut ko, atceros, mēs kaut kur tev redzējām. Tur. Tas, jo, tas jo... ir speciāli, gribu ieiet man galvā. Galvā. Nu, nē, man tur viss kārtībā. Ne, nevar ielīst? Nē. Tarakan. Nē, kā? Kā? Nē. Furijs, tad, kad zaudējums bija, es sapratu, ka pirms cīņas viņš tam savam brālēnam te uztaisīja tā kā PR pa Rīgas krogiem. Ja? Viņš teica, reku, mans brālēns pret kaut kādu baloķņi. Es sapratu pēc tevs, ka viņš arī pēc tam bija iegājis krogos un viņi pasveicināja. Jā, pēc cīņas viņš tur arī braukāja un nu, tur nebija tur ilgu laiku. Un pēc tam ir ieraudzīt tos cilvēkus, kuriem viņš teica pirms cīņas. Un tie draugi man ir pateicis, nu ko, nu jā. Viņš labi cīņa. Aizsībā pēc tam, kad viņš jau aizbrauca uz māju, un visi tā Jose Bertona komanda, viņi teica, ka viņi grib taisīt apelāciju un grib revanšu. Ka viņi, apelāciju? Jā. Par ko? Par to, ka tiesnieši nepareizi uzrakstīja tos visus punktus, un viņi domā, ka tur bija vispār neizšķirt. Nu, tas vienmēr, tu nemāk zaudēt vienkārši cilvēku. Bet tas ir normāli boksā, jā? Nu, es domāju, ka jā. Nu, ir daudzreiz tāds. Jo tu tur bez variantiem. Nu, tur tak varianti nebija. Viņš ir labi, ka viņš kājās palika. Nu, jā. Vispār brīnums, kā viņš palika. Nu, tas labi, ka viņš palika. Jā, vai arī labi, ka viņš palika. Jā, protams, tas ir, nu, priekš veselība, tas ir ļoti labi. Nu, nezinu, ko viņi var runāt, ko viņi grib. Viens, jā. Uzvarētājs ir viens. Ak, labi, brīdī, ka tev tas cilvēks jāsit līdz galam. Nu, labi, mēs nesakam sist, mēs sakam boksējiem, bet tajā pat tas sitiens izpildus. Nav žēl. Jo tu redzi, viņam asins, pat, nu, deg un sasiņēns. Viņš tur ja vats... tu nesitīsi, viņš sitīs. Tu esi pārbaudījis, ja? Jā. Jo nav jau variants. Kad tu apstājies, viņš trāpīs. Viņam acīs nebūs tā, ka viņš tev, nu, sāk žēlot. Jā, viņš saka, oj, jā, jā es tev saprotu, paldies. Nē. Un viens. Viņš nežēlot. No apakš. Man ir iespēja tev piedāvāt ījusties kolēģa Anatolija Krepana ādā. Respektīvi viņa teksts, un mēģinā apskatīties, mēs meklējam jaunos komentētājs. Jā. Redzi, beigas, nu citu 5 gadus vēl, 6 boksēs. Nu, es domāju, nu, tagad kā Dievs dos, bet es nu, gribu cik vairāk tikai ir labāk. Bet nu tev tagad ir 30, nu... Nu, kāds 5, es domāju. Jā, un tad tev teiks, zin ko, nāc, Ričard, pakomentē, piemēram, futbolu, ja? Nu, mēģin, tas nav uz ātrumu, lai gan temps arī svarīgs, ja? Temps ir svarīgs, bet tagad izdevumies, ir spēle, ja? Un komentētājs ir pie mikrofona. Mikrofons ir šīs. Aiziet! Uzbrucējiem ir 3 varianti. Piespēlēt pa labi, piespēlēt pa kreisi vai mēģināt ielausties pretnieku pusi pašām. Izskatās, ka viņš izvēlās trešo. Apspēlēts, viens pretnieks, otrs, trešais, nepieciešama savlaicīga piespēle uz malu,
brīvajam partnerim tādā arī seko, un tagad tikai atliek izreicināties ar pretinieku vārdsargu. Bet, kurš teica, ka iziešana viņam pret vārdsargu ir viens pret nuli. Vārdsargs nav nekāda nule. Lūk, bet šo žestu gan nevajadzētu tiesnesim rādīt. Te nav dziesmu svētki, kurā mēģinājums, bet pats neveiksminieks nav arī nekāds virsdirdiens. Ej tagad un atpūties. Nu labi, labi, labi. Jāpriecājas par savējiem. Mēs aplaudējam, Ričard, tev un gaidām jaunas uzvaras. Paldies jums. Paldies. Turpinām šovakar. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu...